Nu, parasti tas ir tāds jau arī, diemžēl, katra gada tāds pārējošs pasākums no 16. marta, ka mēs jau sākam pēc 16. gatavoties 9. maijam. Un tā tas būs arī šogad. Protams, arī situācija pasaulē ietekmēs droši vien riskus, vai viņi būs lielāki vai mazāki, un to mēs šobrīd nevaram pateikt. Bet es domāju, ka jebkurā gadījumā 9. maijam gatavosimies kā ierasts ar tieši tādu pašu uzstādījumu, ka lai katra puse varētu noturēt sevi interesējošos pasākumus sabiedriskās kārtības robežās un mēs nepieļautu nekādas konfrontācijas, vardarbību.